Labdien! Mani sauc Elmārs Seņkovs. Sākot svinēt Latvijas Kultūras akadēmijas 30 gadu jubileju ar tiešsaisti konferencē Zināt māksla, mēs gribējām sākt ar tādu, teiksim, ieskatu Latvijas Kultūras akadēmijas vēsturē. Un esam izvēlējušies jums noskatīties trīs izrādes, un viena no tām ir Pazudušais dēls. Nākamā ir Dostojevskis Pētera Krilova un Simbelīns Davidžova Dzanes. Šīs trīs izrādes mēs izvēlējāmies tāpēc, ka arī kaut kā Kultūras akadēmijā veidojās pamazām tāds savs zelta fonds. Kaut gan ir tapuši ļoti daudz akadēmijā labu izrāžu, bet kaut kā šīs ir palikušas ļoti īpašas un par tām gribētos arī parunāt. Un tad paiesim mazliet 18 gadus atpakaļ un 2002. Gads. Kursa vadītājs bija tāds varens labs kursiņš aktieriem. Vadītājs bija Pēters Krilovs un trešā kursa studenti, sadarbojoties ar Valmieras aktieriem, izveidoja skaistu izrādi Rudolf Blaumaņa Pazudušais dēls ar Arvo Pērta mūziku, Ievas Kauliņa scenogrāfiju un Māra Ķimele režisori. Protams, kurā arī darbojās aktieri, Valmieras teātra aktieri, kā Aigars Vilims, Ines Ramutē, Agris Māsēns, Janus Johansons, Elde Kalēja, un toreiz vēl trešā kursa studenti. Un jau tagad zināmi aktieri, kā Kaspars Zvīguls, Kristīna Nevarauska, Ivo Martinsons, un jau arī zinām politiķi, Artus Skaiviņš. Tā izrāde bija ļoti skatītājiem atzīta un kritiķiem, un pat arī Spēlmaņa naktī, par labāko režiju saņēma Māra Ķimele un labākais aktieris Aigars Vilims, labākā aktris otrā plānā Ines Ramute. Bet, protams, arī jāsaka, šī izrāda daudziem teātra cilvēkiem saistās ar traģisku notikumu un aptuveni pēc gada pirmizrādes topošie aktieri devās no izrādes no Valmieras uz Rīgu un traģiski gāja bojā Ojārs Ritos un Brigita Pauzere. Un pēc šī gadījumu arī šo izrādi pārtrauca spēlēt. Bet, neskatoties, protams, uz to ievērojumu, cik daudz kritiķi ir rakstījuši par šo izrādi un cik daudz par to ir runāts, šī izrāde tiešām ir īpaša un tādas nav daudz, kur notiek tas īstais saslēgums, kā saka Māra Ķimele un teātra zinātniece Ieva Struka, kādā intervijā pat saka izrādi, kas spēj radīt tādu elektrizētu gaisotni un radīt ļoti smauki emocionālus brīžus. Kad izrāde tapa, man bija 17 gadi, un man vēl teātris neinteresē, līdz ar to es dzīvējā neredzēju šo izrādi, bet paldies, ka to nofilmē Latvijas televīzija, un to mums visiem iespēja redzēt. Un to varēs nosīties arī pēc mūsu intervijas, un tāpēc es visiem silti iesaku nostīties šo izrādi, jo pat caur ekrānu, jāsaka, man es nostījos viņu šodien, un mātes un krustiņa dialogs tiešām skatoties joprojām, man pat aizkustinājumi bija kamols kaklā. Tāpēc šodienas diskusijas maicinājis Māru Ķimeli. Māra, sveiki! Sveiki! Un kas ir režisori, Latvijas Kultūras akadēmijas profesori un Latvijas Nacionālā teātra aktieris Kaspars Zvīguls. Čau, Kaspar! Hello! Everybody. Jo, tā. Tātad pirmo jautājumu uzreiz sāksim tā. Māra, varbūt pastāsti sīkāk, kam vajadzēja notikt, lai šī izrāda taptu? Kā tas notika? Nu, tas ir, pat negribas tā teikt, bet tas ir akadēmijas plānā teātra nodaļas. Sen aizstāta tradīcija, ka studenti spēlē izrādes, jo kamēr nav satikšanās ar skatītāju, tikmēr jau jaunais aktieris tomēr īsti nevar saprast, kas tas ir. Un tādēļ mēs vienmēr ļoti agri sākam spēlēt skatītājiem. Un šeit plāniņš bija tāds, ka jāņem ir ļoti laba dramaturgija, kas neapšaubām Blaumaņa Pazudušais dēls ir izcila luga. Un jāsavieno jaunie aktieri, studenti vēl ar jau profesionāliem pieredzējušiem labiem aktieriem, kā darīja savukārt Valmieras teātrī bija. Jo man kā arī pedagogam tas liekas ļoti auglīgi, jo savācās abas puses. Ja, piemēram, mēs jau sākām mēģināt Rīgā zirdpastā, jau bija mēģinājumi, un jaunie aktieri atbrauc uz Valmieru jau diezgan sagatavo. Un Valmierā sākās pirmie mēģinājumi vecajiem,
Un viņam bija zināms šoks, ka tie jaunie visi māk tekstu, ka viņi ļoti ātri strādā, un kā viņam bija pilnīgi tāds, viņi arī ļoti ātri savācās un radās tiešām tāda cieša, cieša sadarbība. Un savukārt jaunajiem šī Aigar, Vilī, Vinesis, Ramuts, Māsēn, Lēlts, Kalējs, Johansson, darbs, stils, spēles, māka. Man liekas, ka viņi studenti ļoti ātri mācījās uz viņiem. Kopā ar viņiem tā profesijas apgūpa pēkšņi kļūst tāda saprotama un konkrēta, un tas notiek, tas vairs nav tā kā skolā mācības, bet teātri var tiešām iemācīties spēlēt, tikai spēlējot teātri, un tas tur arī notika. Un ja nebūtu bijis šis ārkārtīgi traģiskais notikums, tad man liekas, ka tā bija tāda veiksmīga satarpība, veiksmīga mācīšanās. Labi, un tad man Kasparam jautājums. Zini, es lasīju vienā intervijā, Ines Ramuts saka par tevi, tev ļoti piestāvēja šī loma, jo tu biji tāds mazlietiņ, kā viņi saka, izlūdināts, lecīgs, pilsētas zēns. Man ir jautājums, kā tu sevi atceries tieši šajā laikā? Es jau godīgi. Es jau godīgi tevi, nu tā kā tevi. Neatceros, es arī dosadījos izrādī vakarā, un jā, un bija smieklīgi man pašam. Un jā, es redzu īstenībā, ka es diezgan daudz tur, man tā liekas, tevi arī spēlēju, un kaut kā, nu tā, bet tā godīgi, tā godīgi mēģinu apzināt, Pat pareizi būtu teikt, nevis spēlēju sevi, bet esmu pats un kaut kā mēģinu saprast to krustiņu pasauli. Bet tā, ka es baigi atcerētos, vai kas bija kā citādāk, no, es tikai atceros, ka tas bija diezgan aizraujošs laiks. Un tagad, kad vakardienu skatījos, tagad tu māri stāstīju, kā nu, vecie aktieri ātri nu, visu to darīju un iemācījos, tik ļoti labi bija tādas frāzes, ko es atcerējos, kā, nu, kad Māra bija ļoti, ļoti dusmīga, ka viņu nepateica vēl kaut ko, un tad jau nākošajā mēģinājumā viņu pēc tam pateica. Bet, jā, bet es tevi toču, nu, tādu neatceros. Bet tu atceries, kā tu, kā es tev pirms mēs sākām mēģināt, es tev jautāju, lai tu varēsi uzrāpties pa kristiem un nolaisties. Un tu tā ilgi domāji, tu tā ļoti nopietni to apsvēri, un tad tu teici, jā, es to varēšu. Un tad es arī sapratu, ka tā loma ir jāspēlē. Jo man bija tā iecerta, ka krustiņš nolaižās no augšas, pirms mēs vispār sākam mēģināt. Jā, bet tas jau nebūtu varējis izdarīt. Nē, es uzreiz ātri izdomāju, es to gadu es atceros, ka es izdomāju, ka lai nav tā vienkārši, ka es nonāku, ka man vajag tur tā palīst, tad varētu kaut kādu triku vēl akrobātisku uztaisīt. Jā, jā. Un tad tur notika tāda līšana pa kristiem, un tas bija reāli šausmīgi. Tur bija tā šausma sajūta. Kaut kā saslēdzās tas, ka tas, ko viņš dara, ir dzīvība ir bīstam. Nu, un tad ir jautājums, bet tev, Kaspar, nu, students, es trešā kursa students, kā tu atceries, Māru, tas ir vienīgais darbs, ir vēl kāds, kur tas strādājas kopā ar Māru Ķimelu? Nē, Māru mēs jau arī pirms tam strādājām, mm-hmm. Jā, kursos, un bijām strādājām. Nu, tad, bet, nu jā, bet, nu, kā tev, kā Māra strādāja, tu atceries, nu, tu vari nodefinēt, kā Māra strādā. Nu, man ļoti interesanti dzirdēt. Jā, es piemēram, šo darbu ļoti precīzi atceros, kā Māra strādā. Māra iepazīstināja mūs ar Vari Piņķi, tad Vari Piņķi mums lika darīt visādas uzdevumus un mācīties tekstu un visādas secības, un tad atnāca Māra un salika visu pa vietām. Skaidrs tādu bija. Un ko viņi teica, to mēs darījām, un man kaut kā manā atmiņā tas bija, ir jāspies tik vienkārši, jo es atceros uz Barizī, tad bija kaut kādi tādi uzdevumi, kur mēs tāds, nu labi, sporši vari. Un tad mēs tur taisījām, nā, un tad atnāca Māram, paskatījās, ka mums izdarīšana palika visu, kā vajag.
Tad man jautājums ir Mārēm, kādas tās aktieriskās kvalitātes bija Kasparam, ka viņš varēja tiešām nospēlēt? Tu zini, es šos, tas man ir gandrīz vai princips, ka es šos pirmos darbus, kas ir it kā nu, grūti, parasti lieku, lai šis jaunais cilvēks, kurš vēl nezin profesiju, lai viņš to var darīt no sevis un gandrīz vai paštēlā. Tikai iejūtoties dotajos apstākļos. Bet apstākļi ir sarežģīti, un emocionālais zinājums ir sarežģīts. Bet tas cilvēks diezgan stipri atbilst viņam pašam. Jo man šķiet, ka tā ir vieglāk tikt pār tai atsešanātī, vai ka tev it kā jāspēlē svešs teksts, un tāda notikuma kāda tavā dzīvē nav. Bet tie jaunieši visi pa tam lomām arī tā bija. Faktiski sadalīt, kā, kas ļoti atbilda viņiem pašiem. Un arī, teiksim, Ojārs, ja, kurš tiešām arī bija Mikus un arī Brigita, kura, un man Kaspar ļoti atmiņāja tas jūs trio, tas aizkustinošs šeis, nu tā saruna, kur jūs trietā. Jā, tā vien, un tā vienmēr bija vītās izrādēs, tāda baigi pētīgā. Nu, es atceros, ka tu tādu draugu un tādu, nu, tiešām draugu plecu. Jā. Tev, Džeki, jāpalīdz. Jā, kā Brigita teica, tas ir pat daudz aizskrēt, tas bija ārtāds vienmēr, jā. Nu, un kā tev liekas, Kaspar, skatoties, ja tu esi godīgs, un tu saki, tu daudz, un Māra saka, ka daudz, kas ir tevī no šī krustiņa, tad kas ir šī kā tavuprāt, krustiņa traģēdija. Nu, tavuprāt, kas ir jums kopīgs un kas ir tas sāpīgais, sāpīgākais? Jo, kas, ja papildināšu, es skatījos, tu izrādu, zinu, kas man pārsteidza labā nozīmē, es ieraudzīju, ka tev tik godīgas acis, godīgi tu nospēlēji vainas apziņu. Visu laiku tā vainas apziņa pret tēvu. Un tas bija tiešām godīgi. Un tas man pārsteidza. Bet nu, kā tu redzi, kas ir tā krustiņa? Lielākā traģēdija? Nu, zini, kā mūsdienu cilvēkam ļoti, es domāju, mūsdienu tas ir, nu, tagad 21. gadsimts. Jau. 21. gadsimts cilvēkam ir tas, ka ir sarežģīti atzīties, vai tu ir ļoti gandrīz neiespējami pateikt lietas, kuras tu vēl ceri, ka varbūt ir izdoties izlabot, un tu pat ne ceri, tu esi pārliecināts vienkārši, un tas, kas ir tas mūsdienās, kad, tas ir izies tev pasakas, gan jau kaut kā nokārtos, kaut kā, bet tur ir tā goda laikam, tas pareizi, tas ir cieņa pret tēvu un ģimenes goda nosargāšana. Ka tu esi gatavs darīt nu, visu, lai to izdarītu. Un, nu, protams, kā jau jauns cilvēks, tu paspējas rītdien, ja? Nu, labi parīt. Ja? Bet, diemžēl, viss sagriežās tā, ka tas ir jādara tagad. Un to nevar. Viņš ir pietiekoši arī savā vecumā. Tajā laikā ir jauni cilvēki, bet pieauguši, lai spētu uzņemties atbildību un censties kaut ko darīt un sakārtot lietas tā kā mēs mākam un saprotam, bet viņi censties sakārtot. Nevis paļauties citiem, ka būs labi. Vai Māra ir kaut kas iebilstam? Nē, nu nav skaists laiks. Man ir drausmīgi tā teikt, bet labi, ka es saglabājušies, ka Brigita, ka nojās tajā ierakstā. O jā. Es tur ir skatījos. Mums kopā dzīve. Jā, un tieši tāda arī ir sajūta, ka nu, tāda viņi arī ir palikuši pie mums. Jā. Viņi ir. Jā. Nu, jāsaka, ka vēl pēdējais jautājums. Pirms varbūt kāds tiešām ļoti grib nostīties šo izrādi katram, gan Mārai, gan Kaspar. Nu, kas šodien tad ir jaudīgs teātris? Nu, kur slēpjas jauda? Tieši jaudīgs teātris.
Jo arī to, ko es skatījos, tas tiešām bija jaudīgs, enerģētiski jaudīgs, piesātināts. Kam jābūt? Tu zini, man liekas, ka teātris ir tik bagātīgs, tik bezgalīgs. Viņam ir tik daudz sejas un var runāt tik ļoti atšķirīgās teātra valodās, ka nav svarīgi, vai tā ir reāli psiholoģiski, vai tā ir nosacīta, vai tā ir postmoderna valoda, vai vēl kaut kāda. Galvenais jau ir, ka mēs to atpazīstam. Ka mēs tur sevi atpazīstam, ka mēs redzam tās likuma sakarības, kuras tad, kad tu esi dzīvē iekšā, tu viņus neredz pats. Un tad, kad tu skaties mazliet no malas teātrī, tad tu redz tās likuma sakarības. Varbūt, ka tas tomēr kaut ko ar cilvēkiem dara. Un vairāk kārt ir nācies dzirdēt no tāda skatītāja, ka viņa kaut kas ir glābs, sakarā ar to, ka viņš ir noskatījies izrādes. Vienmēr liekas tik pārsteidzoši un pat neticam. Tieši viņa personas tajā dzīvē, ka viņam teātris ir palīdzējis reāli. Neticam. Es atkal varētu pateikt, ka reizi vakar dienu skatoties šo pašu izrādu, tas ir daudz, kur es sākumā skatījos un drausmīgi smējos par to, pat smējos, tas ir priekājos, bet ar smiekliem skaļiem par to, kā mēs pagriežamies pret mazliet netīru kaut kādu pelēku melnu teātru stiedu un kaut ko pārdzīvojam un iztāvojamies, ka tās ir lauku stētas un visu, un katru reizi ir jāstiek tieši šajā vietā un te mēs esi dzīvojam un prom arī aiziet nevar divas soļas tikai un skatīties talbā. Un tas, kā es skatos, un šie jaunie cilvēki, kurus esmu es, spēj tajai stienai noticēt un spēj tiešām ticēt un patiesi, cik vien tas ir iespējams, tajos apstākļos darboties. Manuprāt, tas ir jābīt teātris, lai kāda būtu apstākļa vai forma, kad ir patiesa, nezinu, esamība uz status, kas patiesībā ir tas, kas, ko Māra arī saka. Un tad arī cilvēki viņu spēs atpazīt, ja tā būs cilvēcīga rīcība, ka skatītājs kā cilvēks skatās arī sevi, tad arī tur ieraudzīt. Man ļoti nepatīk izrāžu ieraksti, jo, teiksim, izrādē, jā, es arī pieņemu to nosacītību, ka tā ir netīrā teātra siena, un viņam tas vispār netraucē, tā kā filmē. Tas viss tā palielinās un kļūst, zin, tāds pašvērtīgs. Nu, es jau arī neskatījos kā parasēt skatītājs. Es jau uzreiz skatījos, ka man sākumā vai... Bet tur tas brīnums, ka es tiešām sākumā ar to priecājos un tā un tā. Un tad vienā brīdī es sapratu, ka es vairāk nepriecājos, nu, kā mēs tur izpildamies vai kas mums nesanāk, bet es dzīvoju līdzi. Pat tev pat. Jā, man gribas vēl Ieviņu Kauliņu pieminēt, jo, manuprāt, tas bija foršas dekorācijas no cik par 10 kokiem, jā, uzbūt tāds, nu, visu, ko vien vajadzēja. Un tomēr arī, manuprāt, tas talēnības ziņā, domāšanas ziņā bija svarīgs tas galds, tas upur galds, uz kur krustiņš nokrita tā kā uz, es nezinu, Un ļoti labi atrisināt bija tas jēriņš arī, ko māte jā. Turēja un kamēr Mikls spēlis, upuri jēris, jā, kur māte jautāja rokās turēdama vai lāstus var dzirdēt divus, jā. Un tas bija ļoti emocionāla tā vieta. Gadrā ziņā paldies jums par sarunu un jāsaka, tā kā jūs sakat, ka, protams, paiet laiks un mēs skatāmies uz ierakstiem veciem izrādēm bieži vien ar tādu, nu teiks, protams, ar smīniņu un paiet laiks un kaut kādas lietas varbūt paliek, jā, dziņ jocīgi. Bet es iesaku tiešām vien noskatīties vieniem dēļ, tiešām abrīnojam organiski aktieri un tiešām organiska spēle joprojām. Es skatoties, es zinu, ka Kaspar, tev ir grūti varbūt sevi skatīties, jā, un tu redzi visu kaut kādas kļūdas. Bet jāsaka, jūs bijat patiesi organiski visi viņi un
Vien tāpēc ir jānoskatās, skaidrs tā ir vēsture un iesaku skatīties visiem caur to 18 gadu, teiksim, pagājušo caur tādu zināmu lupu. Tieši tāpat tās kā šo video, ko mēs šodien ierakstam, iespējams arī paliks vēsture un cilvēks skatīsies par to, ko mēs tagad runājām, smiesies un nevarēs saprast, ko tad, par ko tad mēs īsti šodien runājam. Jā, un ir jāatcerās, ka viņi tur ir 20 gadīgi un viņi ir pavisam jauni trešā kursa studenti, tas pat bija trešā kursa sākums sā vidus. Jā. Labi, vēlreiz saku paldies un tālāk jau jūs redzēsiet kaut kādu linku pēc šī video lejā augšā vai pa labi vai pa kreisi, to jau nu, izdomās citi cilvēki, bet nu, es saku vēlreiz paldies Māra, paldies Kaspar, lai viss mums izdodas un pārcieš urā. Urā to trako laiku. Tā. Tā.